Re, viss ēters ir te! Sabiedrībā plašu rezonansi ir aizsījuši sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā iesniegtie elektrības sadales un pārvades tarifi. Ministru prezidents Krišāns Kariņš ar rezolūciju aicinājis ekonomikas un finanšu ministriju vērtēt iespējas koriģēt iesniegtos tarifu projektus. Tarifus pārskatīt aicinājus arī ekonomikas ministra Ilze Indriksone. Vairāk stāsta Krišs Skairis. Augstsprieguma tīkls pēc sākotnēji iesniegtā projekta tarifu plāno palielināt apmēram 4 reizes, bet sadales tīkls vidēji par 75%. Ekonomikas ministra Ilze Indriksone šodien bija aicinājusi uz sarunu sadales tīkla vadību. Konkrēti ir mērķi apspriest iesniegto tarifu. Ministra pēc tikšanās paziņoja. Uzņēmumu tarifu projekts ir jāgatavo no jauna. Esam vienojušies un sapratuši, ka šis tarifu projekts ekonomikas ministrijas un arī manā izpratnē ir, varētu teikt, jāmaina, būtiski jāmaina, es pat teiktu jāpaņem atpakaļ un jāsagatavo jauns priekšlikums. Arī sadales tīkla vadītājs paudzu cerību, ka izdosies atrast risinājumus plānotā pieauguma samazināšanai. Vai mūsu sadales tīklam patīk šis iesniegtais projekts? Nē, mums viņš nepatīk, jo skaidrs ir, ka gan zaļā komponente un šīs zaļo pieslēgumu tarifi sadales tīkliem, viņiem vajag būt mazākiem, viņiem vajag būt atbilstoši Eiropas normām, bet, diemžēl, patreizējais augstsprieguma tarifu piedāvājums attiecībā uz mums pavēl vai, nu, teiksim, tā kā gādīgiem saimniekiem liek to novirzīt tālāk. Šodien saistībā ar tematu informāciju izplatīja arī Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija, kas pašlaik izvērtē gan iesniegtos pārvades, gan arī sadales tarifus. Tieši attiecībā uz augstsprieguma tīkla tarifu projektu regulators saredz pozīcijas, kurās ir iespējams samazinājums, kas varētu novest pie mazāka kopējā tarifu pieauguma. Vienlaikus atzīts, iesniegtā tarifu projekta izvērtēšana ir tikai sākuma posmā. Krišs Skairis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.